Kā stiprināt Baltijas pretgaisa aizsardzību, kā nodrošināt ASV bruņoto spēku klātbūtnes nepārtrauktību, kā stiprināt NATO robežu. Šie un citi ar sadarbību un aizsardzību saistīti jautājumi nulle bija Latvijas aizsardzības ministres Ināras Mūrnieces un Amerikas Savienoto Valstu politiķu apspriesto jautājumu galvgalī. Tikšanās šajās dienās norit Vašingtonā. Mēs pārrunājam drošības tematiku, Viļņas samita rezultātus un to, kādu mēs vēlētos redzēt mūsu drošības sadarbību arī turpmāk. Vispirms teikšu, ka Amerikas Savienoto Valstu politiķi ļoti augstu novērtēja to, ko Latvija dara pati savas drošības stiprināšanai, gan vairāk kā 2% valsts aizsardzības izdevumi. Turklāt mēs tos plānojam palielināt līdz 3% iespējams, ka jau nākamgad šo slieksni arī sasniegsim. Par to, cik dinamiska ir mūsu bruņoto spēku attīstība, un viņi ļoti augstu novērtēja gan valsts aizsardzības dienesta ieviešanu, gan Cēlijas poligona un arī militārās bāzes projektu un virzību uz priekšu, un viņi ir pārsteigti, cik ātri tas Latvijā var notikt salīdzinoši ar citām valstīm, gan arī mūsu spēju attīstības projektus. Un tas, par ko es uzrunāju Amerikas kongresmeņus, ir kā mēs varētu sadarboties kopā, lai gan Latvija būtu drošāka, gan NATO būtu drošāka.